Sveiki, mednieki! Septembra beigas un oktobra sākums ir tas laiks, kad stalbriežu riests jau ir kulminācijas procesā. Tas nozīmē, ka riests jau praktiski ir beidzies, taču medniekam Ivaram Kolodam izdevies iemūžināt fantastisku kadru. Pagājušās nedēļas nogalē, sestdienā, dodoties savās ikdienas gaitās, viņam izdevies nofilmēt fantastisku kadru. Turklāt kur? Pilsētā ciemā, Valgalciemā, starp daudzdzīvokļu mājām, bērnu laukumiņā, iemūžinājis palielāku briežu baru, kur briežu bullis ar savām govīm, palielāku harēmu, uztaisīs tādu kā tusiņu. Tāpēc skatāmies video turpinājumā. Un normāli. Normāls tusiņš. Un tur atkal viens varons. Nu, skaists. Tas ir harēms. Superīgs. Super.